Mēs šodien varam atskatīt. Es vienkārši, es domāju, nu, mācītāji teica, kaut ko sagatavo, ko tu var padalīties. Un es domāju... Pastor Inesa сказал Эдуарду, приготовься, чем ты можешь поделиться, каким словом Божьим? Un man tāds kaut kāds atkal, tāds posms dzīvē sanāca. Эдуарда сейчас такой отрывок жизни. Санита, рекур, un Kate, un piedāvāja bērniem centrā tur ar bērniem strādāt nedaudz. Санита и Kate предложила в центре поработать с детьми. Да, un tur par Dievu, protams, stāstīt. И рассказывать о Боге. Es domāju, ģimenes svētdien. И Эдуард думает так, воскресенье семьи. Runājam par, nu, tā ģimene, nu, tā kā neatņemama sastāvdaļa, tie ir bērni. И неотъемлемая составляющая семьи – это дети. Un tad, nu, vienkārši sanāca tā, kad viena no tām stundiņām, par kur mēs runājam, tad bija par bērniem. И получилось так, что один урок воскресной школы как раз о детях, о детях. Tu esi gatavs būt kā bērns. Ты готов быть как ребёнок? Dažas lietas, varbūt tās es pirms tam vēl pieminēšu. Несколько вещей. Labi, izlasīsim sākumā Dieva vārdu. Dieva vārds pats runā. Amen. Прочтём для начала Божье слово. Божье слово само собой говорит. Atvērsim Mārka evaņģēlija 10. Nodaļu. Откроем Евангелие от Марка 10. Главу. Labi, ka Bībele ir papīra formā, vai ne? Хорошо. Tāpēc, ka gadās, ka telefonam baterija beidzās, vai viņa aizmirstis par mājās. Хорошо, что имеется Библия в бумажном формате, потому что у телефона бывает, что садится аккумулятор или он забывается дома. Un tad mēs varam apskatīties Marka evaņģēlijas 10. Nodaļu. Евангелие от Марка 10. Глава. 13. Līdz 16. Pants. 13. Pa 16. Stihī. Un tie atnesa bērniņus pie Jēzus, lai viņš tos aizskartu, bet mācekļi tos aprāja. Приносили к нему детей, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же не допускали приносящих. Bet Jēzus to redzēdams apskaitās un tiem sacīja, laidiet bērniņus pie manis, neliedziet tiem, jo tādiem pieder Dieva valstī. Увидев то, Иисус вознегодовал и сказал им, пустите детей приходить ко мне, а не препятствуйте им, ибо таковых есть Царство Божие. Patiesi es jums saku. Istina говорю вам. Kas Dievu valstību nedabū kā bērniņš, tas nenāks tur iekšā. Никто не примет царствие Божие, как дитя, тот не войдет в него. Un viņš tos apkampa, rokas tiem uzlika un tos svētīja. И обняв их, возложил руки на них и благословил их. Halleluja. Tu tici, ka, ja tu esi Dievu bērns, веришь, если ты дитё Божие, tu esi jau saņēmis Dievu valstību kā bērns. Ты уже принял Царство Божие как дитё. Mēs pēc tam tā īsti apskatīsimies, ar ko tad bērni atšķirās no pieaugušajiem. Посмотрим вкратце, чем же отличаются дети от взрослых. Un otra lieta, mēs varam izlasīt Mateja evaņģēlija 18. Nodaļu, 1. Līdz 5. Но сейчас посмотрим Евангелие от Матвея, 18. Глава, 1. По 5. Стихи. Es tātad sākšu lasīt, ja? Tanī pašā stundā mācekļi gāja pie Jēzus un sacīja, kas gan ir lielākais debesu valstībā? Un Jēzus pasauca bērnu... Mateja. Mateja, jā. Matvieja. Mateja, 18. 1. Līdz 5. Pants. Un tanī pašā stundā mācekļi gāja pie Jēzus un sacīja, kas gan ir lielākais debesu valstībā? Un Jēzus pasauca bērnu, nostatīja to viņu vidū un sacīja, patiesi es jums saku, jūs neatgriežaties un netopat kā bērni, tad jūs nenāksit debesu valstībā. В то время ученики приступили к Иисусу и сказали, кто больше в Царстве Небесном? Иисус, призвав дитя, поставил его посреди них и сказал, истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное. Tāpēc, kas pats pazemojas kā šis bērns, tas ir lielākais debesu valstībā. Итак, кто умаливается как это дитя, тот и больше в Царстве Небесном. Un kas uzņem tādu bērnu manā vārdā, tas uzņem mani. И кто принимает одно такое дитя во имя мое, тот меня принимает.
Amen. Amen. Un mēs esam garīgi, mēs piedzimstam kā bērni. Мы духовно рождаемся заново как дитя, как дети. Мы кļūstam par Dieva bērniem. Мы таким образом становимся детьми Божьими. Ja mēs skatāmies šodien uz mūsu bērniem, если сегодня смотрим на наших детей, ну, мы бежи вен redzam, ну, arī nepaklausību, vai ne? Часто также видим, что они непослушны. Un, bet šeit mēs tātad viens bija tas, ka, kad, nu, ar ko atšķirās, ai, nu, es pazaudēju. Mateja evaņģēlijas. Kurš ir lielākais debesu valstībā? Кто больше в царстве небесном? Tas bija mācekļu tāds jautājums. Это был вопрос учеников к Иисусу. Un es ticu, ka katram no mums arī bērniem gribās būt lielākiem, vai ne? Kurš ir svarīgāks? Детям обычно хочется быть больше, ну, кто кому, ну, важнее других. Un tas ir labi, ka tu gribi būt, nu, tuvāk. Ну, это хорошо, что ты хочешь быть ближе. Un šeit Jēzus kā rādīja, viņš piemēra citā vietā vēl, man liekas, bija rakstīts, kad Иисус еще один пример показывает, и в другом месте Писания написано. Es vienkārši, varbūt tas bija citā lietā, bet es lasīju, ka tu šodien, Egil, teici, kad vairo mūsu ticību, kad mēs lūdzām. Ja? Умножай нашу веру, когда мы молимся. Tas, man liekas, bija Lūkas evaņģēlijā, bet es to nevarēju atrast pēc tam vairāk, kur mācekļi prasīja vairo mūsu ticību. Когда ученики просили Иисуса, умножай нашу веру. Un Jēzus sāk stāstīt arī, tur bija par bērniem. Иисус начал рассказывать. Viņš tur arī bija bērni, viņš nolika viņiem priekšā parādīja. Un jūs ticēsiet kā bērni. Там также он показывал на детей Иисус и говорил, если будете верить как дети, Tātad, kā bērni tic? Как дети верят? Rodas jautājums, kā tad bērni tic? Вопрос, как же дети верят? Ja tu apsoli, kad bērnam pasaki, вот šodien iesim uz akvaparku. Если ты обещаешь ребёнку, вот сегодня пойдём в аквапарк. Es tagad nesoli, tas ir tikai piemērs. Он сейчас не обещает, это пример просто. Bet, ja tev pasaki kaut ko, bērnam tu pasaki apsoli. Но, если ты обещаешь, говоришь это ребёнку. Viņam tas ir jā un āmen. Для него это да и аминь. Tas ir Dieva apsolījums. Это как Божие обетование, ведь это обетование Отца. Mamas vai tēva apsolījums. Ja? Nu, mēs šodien ēdīsim kūku, vai mēs dzersim pirožnai budem kūšīt. Vai brauksim uz Heisburgeru, vai paēdīsim Heisburgeru. Peldēties vai riteņiem, vienalga. Ili kupatsa, ili na velosipēdach. Всё равно. Vienalga, ko tu apsolīs bērniem? Всё равно. Viņi tic un nešaubās. Что ты обещаешь детям, они верят и не сомневаются. Un tas bija tas. И это то. Es tā nedaudz aizdomājos, un šeit bija... O čom Eduard zadumalsa? Tāds ļoti, tāds labs, tāds, to mēs varam piezīmēt, tu vari priekš sevīm vienkārši atzīmēt šo kaut ko. Atceries šo rakstvietu par bērniem. Zapomni, это место писания, лучше запиши о детях. Ka pirmkārt, Jēzus mīl bērnus. Во-первых, Иисус любит детей. Un arī mums kā vecākiem, lai mēs nebūtu kā šie mācekļi, kas apraja, kad nelaiž bērnus. И чтобы мы не были такими родителями, которые, ну, не пускают детей к Иисусу. Bet lai mums būtu šī gudrība viņus pievest pie Jēzus. Наоборот, чтобы имели мудрость, как их подвести поближе к Иисусу. Lai viņi piedzīvo to, ka Jēzus pieskarās, un viņus svētī. Чтобы они пережили то, как Иисус касается и благословляет их. Un otrs moments ir pašiem kļūt kā šiem bērniem. И второе стать самим, как эти дети. Nu nekļūt tādā ziņā pieaugušiem, ka es tagad visu zinu, es visu māku, es esmu tagad svarīgs. Не становиться таким взрослым, вот который я всё умею, всё я знаю, я самый важный, самый главный. Bērniem ir tāds vecums, viņiem viss, kāpēc tā, kad viņi izzina. У детей есть такой возраст. Почему? Un viņi uzdod jautājumus. Они спрашивают постоянно. Un es ticu, ka Dievam arī gribas, lai mēs uzdot viņam jautājumus. Я верю также, что Бог хочет, чтобы мы ему задавали все вопросы. Nezaudēt šo zināt kāri. Не терять эту жажду к знаниям.
Jēzus teica, ka bērni ir tik svarīgi. Jēzus сказал, что дети настолько важны. Ka pat pieaugušajiem būtu jācenšas viņiem līdzināt. Что даже взрослые должны уповать на нет, ну, стараться быть похожими на них. Bērni spēj būt zinātkāri. Дети могут быть любопытными, bet, ну, которые хотят всё знать. Un tāpēc meklē Jēzu un lasi Bībeli. Для этого и ищи Иисуса и читай Библию. Nezaudē šo zinātkāri. Не теряй это, ну, ну, хотеть знать. Bērni spēj būt uzticīgi. Дети могут быть верными. Tu var pateikt, tu arī, varbūt tās, ja tu šaubies, tu var pateikt, man bērni spēj būt uzticīgi. Если ты сомневаешься, все равно говори это вслух. Мои дети могут быть верными. Man bērni spēj būt paklausīgi. Мои дети могут быть послушными. Amen. Amen. Un bērni spēj būt pazemīgi. Дети также могут быть смиренными. Pazemīgi tādā ziņā, kad... Vienkārši iedomājies to situāciju. Smirenami takim obrazam, nu, predstav себе situāciju. Šo 18. Nodaļu, ko mēs pēdējo lasījām. Etu 18. Glavu at Matfeja, kuru mēs paslēņu čitāli. Ka Jēzus pasauc. Jēzus pazval. Patrik, atnāks lūdzu šeit. Patrik, prīdī, pažalstu, sudā. Redz? Viņi pasauc, un viņš atnāk. Viņš pazvali, tas ir, tas ir būt kā bērnam. Un tur arī Jēzus pasauc, un viņš atnāks. Takže, Jēzus pazval, i dieti prišli. Un tāpat arī, lai mēs būtu tādi, kā bērni. Чтобы мы такими же были, как дети. Un vēl bija, šeit bija pieminēts tāda laba lieta, ka bērni spēja atzīt savus kļūdus. Здесь, šajā svedenskās. Te kaut kur bija rakstīts, es tagad. В этом воскресном уроке, было материале, в этом материале было место, где написано также, что дети умеют признавать свои ошибки. Viņi spēja nožēlot. Они также способны каяться. Un tas ir, man ļoti labi salikās, ko to, ka Egils stāstīja, ka tu nožēlo to, ko tu esi varbūt tās pirms tam nepareiz darījis. Если ты каешься в том, что неправильно перед этим сделал. Un nāc un pagodin, nu, svaidīto. И приидишь и... Почитаешь. Почтёшь своего помазанника. Vai māti, vai tēvu. Или мать, или отца. Jo tad, kad mēs lasām Dievu vārdu, tad rakstīts, ka pēdējās dienās. Читая Библию, там сказано, что в последние дни. Tur negodinās tēvu un māti. В последние дни не будут почитать ни отцов, ни матерей. Tur runās pret tiem vecākiem. Будут, наоборот, против них говорить. Un, nu, viss, ko Dievs tā kā būtu teicis, kas nāk par svētību, tur dar pilnīgi pretēji. И все, про что Бог сказал, что это будет во благо, если будешь так поступать, будут поступать наоборот как раз. Tāpēc es vienkārši šodien tādu sirdī, mēs varam lūgt kopīgi, jo šis ir Dieva nams, lūgšana nams. И сегодня в сердце у Эдуарда, что надо молиться, ведь это дом молитвы. Un Dievs, es ticu, ka Dievs dzird, kad mēs lūdzam. И мы верим, что Господь Бог слышит, когда мы молимся к Нему. Lai gan mēs, gan mūsu bērni. Чтобы мы и наши дети. Lai mēs necenstos, nu tikai nedzītos būt par pirmo, ja? Чтобы мы не старались, lielāko. Не старались быть самым первым, самым главным. Bet lai mums ir šī bērnišķa ticība. Но чтобы мы имели веру детскую. Dievu bērnu ticību. Веру Божьего чада. Lai mēs varam šīs kaut kādas savas nepareizās lietas, ko mēs izdarām. Чтобы мы могли какие-то неправильные вещи, которые сделали. Lai mēs varam tās atzīt un nožēlot. Чтобы мы могли в них признаться и покаяться. Un lai Dievs mums, nu, vada kā savus Dieva bērnus. Un lai mūsos nav šis tas, kas pēdējos uz mums neatiecās, tas, kas ir rakstīts par pēdējiem laikiem. Чтобы Господь мог вести нас, как Божье чадо, и чтобы на нас это, ну, не говорилось о нас, что будет как раз все наоборот, не как в Божьем плане, не как в заповедях. Чтобы мы поступали по заповедям.
Jā, mēs varam piecelties, varbūt lūgt un Tēvs, mēs tev pateicamies. Отец, благодарим тебя. Ka tu mūs mīli. Что ты любишь нас. Ka caur savu dēlu Jēzu tu rādi mums šīs lietas. Что через своего сына Иисуса нам показываешь все эти вещи. Ka vismazākais, bet paklausīgākais. Что самый малый, но послушный. Ir tev svarīgs bērns. Важен тебе. Как дитя. Kungs, mēs lūdzam, lai šis dievbērnības gars. Отец, молим тебя, чтобы этот дух, дух Божьего чада. Да, и пусть, lai šis paklausība. Чтобы кроткость. Послушание. Lai mēs varētu nākt pie Tevis, Kungs. Чтобы мы могли приходить к Тебе, Господь. Аллилуйя. Клausīties Tavu vārdu. Слушать Слово Твое. Un piepildīt to. И поступать по слову твоему. Un ja mēs to pat kaut ko izdarām nepareizi. И даже если когда-то поступаем неверно. Mēs, lai mēs varam nožēlot. Чтобы мы были способны каяться. Jo tu saka, pazemīgu sirdi tu meklē, Kungs. Ибо ты говоришь, что ищешь сердце смиренное. Un šajā dimens upē, Kungs, mēs lūdzam. И в этой реке семьи мы молимся к Тебе. Par mūsu bērniem. За наших детей. Par tiem bērniem, kas ir vēl apkārt, Kungs. За тех детей, которые вокруг. Mēs svētījām viņus un atdalām priekš Tevis. Мы благословляем и отделяем их для Тебя. Jēzus Kristus vārdā. Во имя Иисуса Христа. Lai Tavu aizsardzību par viņiem. Чтобы была на них Твоя защита. Lai aizsargās ar viņu prāts. Чтобы был защищен их разум. No šīs pasaules domāšanas veida. От всякого мирского мышления. Kungs, lai mēs varam palīdzēt viņam nekļūt līdzīgiem šai pasaulē. Чтобы мы имели мудрость научить их не становиться похожими на этот мир. Lai arī mēs kā piemēri, kā vecāki. Чтобы мы как отцы и матери были примером. Palīdz, Kungs, lai mēs varam viņus vadīt šai ceļā. Помоги, Господь, чтобы мы сумели вести их в этой дороге. Lai mēs paši nekļūstam līdzīgi šai pasaulē. Чтобы мы не становились похожими на этот мир. Tuvojamies Tev. Но мы приблизились к Тебе, Господь. Baudam, cik Tu esi labs, Kungs. Как Ты благ, Господь. Un piepildi mūs ar savu svēto gāru. Наполни нас своим святым духом. Tu esi sacījis, ja kam trūkst gudrības. Ты сказал, если кто нуждается в мудрости, tas, lai lūdz to Dievam. Пусть тот молится к Господу. Kungs, mēs lūdzam šai dienā. Мы молимся в этот день, Господь. Nevis ar savu gudrību mēs gribam ko darīt. Не своим разумом что-то хотим творить. Bet, Kungs, lai Tavu gudrību nāk pār mums. Не своей мудростью, но чтоб Твоя мудрость зашла на нас. Lai mēs varam, чтобы мы смогли. Bērns ievest Tavos pagalmos, Kungs. Детей вести в Твои святилища. Palīdzēt viņiem saglabāt šīs zināt, kā arī šo dzīšanos pēc Tevim, Kungs. Чтобы в них сохранилось это хотение познать Тебя, Господь. Jēzus Kristus vārdā mēs Viņus svētījām. Во имя Иисуса мы благословляем детей. Амен. Аминь. Амен. Аминь.